Ieguldīgs kultūras centrā valda rosība un gaisā jūtams patīkams satraukums. Vēl rit pēdējie mēģinājumi, foajē jau var aplūkot festivāla dalībnieku mākslas darbu izstādi. Te rindojas izšūti grāmatu vāki, koki izstrādājumi, dažādās tehnikās veidotas glezniņas, rotājumi, arī pērļu rokas sprādzes. Un integratīvais mākslas festivāls nāca līdzās Kurzemē sākas. Šogad festivālam dots moto Es puķe Latvijas dārzā, un dalībnieku uzdevums saviem priekšnesumiem bija izvēlēties Latvijas autoru darbus. Festivālā aicināti piedalīties bērni, jaunieši, kā arī pieaugušie ar īpašām vajadzībām. Tas ir cilvēki ar garīgās vai fiziskās attīstības traucējumiem un bērni bāreņi. Ar dziesmām, dejām, dzejoļiem, teatrāliem uzvadumiem un citiem skatuves mākslas žanru priekšnesumiem. Un tas viss Kuldīgā būs. Te pavisam dalībnieki no dažādām skolām un dienas centriem sagatavojuši 19 priekšnesumus. Visi saka, Rīgā grazna dzīvošana. Tur man tika, tur man dzīvot neaprīgā. Rīgas dienas aprūpes centrā Cerību tilts darbojas cilvēku vecumā no 20 līdz 40 gadiem. Te izveidota kapela Zvaigžņu dzirgs. Šai reizē sagatavoti divi priekšnesumi – latviešu tautas dziesmi Iesim brāļi mēs uz Rīgu un Tumša nakte Zaļa zāle. Mēģinām katrā priekšnesumā kādu jaunu izaicinājumu izdomāt, jo lai mēs visi kopīgi attīstītos un katrs arī individuāli, lai kaut kāda jauna prasme būtu klāt. Pats spēlēju bungas vispār, bet tās kapelā piedalos tagad un pēc tam vēl duetā ar savu skolotāju divetā. Gribas uzzināt kaut ko vairāk un attīstīties. Jau ilgus gadus festivālā piedalās dalībnieki no Lažu speciālās internāta pamatskolas. Šai reizē skolas skolēni bija sagatavojuši trīs priekšnesumus. Divi skolēni runāja dzeju, kā arī skanēja dziesma Aizkalniņa dūmi. Rīgas internāta vidusskola bērniem ar dzirdes traucējumiem bija sagatavojusi latviešu tautas dziesmu Tumša nakte Zaļa zāle. Tukuma internāta pamatskolas bērnu grupa un solists Jānis Čepuks uzstājās ar dziesmu Man patīk zīmēt. Skolotājs Armīte Balode atzina, ka festivālā piedalās regulāri, jo tā ir viena no iespējām, kurā bērniem sevi izpaust. Pārliecība par saviem spēkiem, ļoti daudz, ko viņi iegūst, arī atbildības sajūta viņos veidojās. Ja ir kaut kas pasākts, tad tas ir līdz galam jāizdara, nevar tā ķap, un tūlīt viss ir gatavs. Es gribu iemācīties dziedāt un dancot. Un dzejos stāstīt arī. Un kāpēc tev patīk? Jo es ļoti gribu uzstāties un būt par mākslinieku. Arī Upes Grīvas internāta pamatsko struktūra vienības Valgales skolas pārstāvi festivālā piedalās regulāri. Mājas Fogeles un Līvas Paulas Palejas vārds mūzikas cienītājiem nav svešs. Abas jaunās neredzīgās mūziķes ir apveltīts ar absolūtajām muzikālajām dzirdēm un iespējams tāpēc pasauli dzird un sajūt daudz neancētāk.
Kirils Svičenko no Liepājas konkursā piedalījās pirmo reizi. Viņš ir neredzīgs, turklāt Kirilam ir arī dzirdes problēmas. Tomēr viņš iet parastā nevis specializētā skolā un jau trešo gadu Liepājas otrajā mūzikas skolā apgūst ģitāras spēli. Kad mēs bijām ciemos pie pazīstam cilvēku, viņš spēlēja ģitāru. Man tas šķiet tik ļoti forši, ka es arī vēlējos to iemācīties spēlēt. Es vēlos kļūt par slavenu ģitāristu un komponistu, sacerēt mūziku, spēlēt profesionālā līmenī. Sākumā bija tā, ka nostrādājot vienu stundu, man liekas, ka es esmu astoņas nostrādājis, bet tagad ir tā, ka Kirils ļoti daudz man dod. Man tās stundas ir vienkārši, mēs papildinām viens otru un tikai bagātinamies. Viņiem viss tā dzīve iekšējā tik bagāta, ka mums ir tikai jāmācās no viņiem. Kirila mamma neslēp, ka sākumā nav ticējusi, ka zēnu mūzikas skolā pieņems mācīties, bet nu priecīga, ka Kirila ģitārspēles prasmes kļūst arvien labākas un labākas. Neteikšu, ka ir ikdienā viegli, bet viņš tiecas pēc bērniem, viņš ir sabiedrībā, viņš dzīvo, attīstās aug, viņš nejūtas, ka kaut kas nav kārtībā, viņš ir kā visi. Mēs kā vecāki darīsim visu, lai viņš sasniedz savus sapņus, bet ne tikai no mums, tas ir atkarīgs arī no tā, kā viņš pats strādās. Kristiāna Bērziņa festivālā izpildīja Jāņa Lūsēna un Viļa Plūdoņa sarakstīto dziesmu, ja es būtu. Kristiāna ir jau pazīstama festivāla dalībniece un atzīst, ka te ir mājīga atmosfēra. Šādiem jauniešiem, ka mēs dod ļoti daudz tajā ziņā, ka viņiem tā ir iespēja sevi pierādīt, parādīt viņu talantus un arī atrast jaunas draugus vienkārši. Rīgas 5. Internāta vidusskolas Lau filiāls dalībnieku uz festivāla reģionālo atlasi Kuldīgā mēro ceļu jau vairākus gadus. Šai reizē viņi sagatavojuši divus priekšnesums, viens no tiem – Mājas Kīnas un Janīnas Degutītes dziesma Sienāzītim. Rīgas sanatorijas internāta pamatskola bija sagatavojusi muzikālu teatrālu uzvedumu Sūnu ciema zēni ar savu priekšnesumu liekot saprast, ka laimi par naudu nenopirksi. Būs vien pašam jāpapūlas. Arī Kristapa Kaņuka vārds vairs skatītājiem nav svešs. Viņš ir tas, kurš Allašu koncertus papildina ar repošanu. Turklāt viņš pats arī raksta dzeju. Kristaps priecīgs, ka bijusi iespēja arī pasākumā Geto Games uzstāties kopā ar Latvijas labākajiem reperiem. Tādā veidā iedrošināt cilvēks. Nesēdēt mājās, nodarboties ar ko viņi vēlas, neskatoties kāda diagnoze. Un es jūtu, ka visiem prieks, jo Latvija gaišāka kļūst mani sirds uz augšu pavēršas. Liepājas biedrība cerība ticība mīlestība uzstājās ar tautas dziesmu Skaista mana tēvu zeme, savukārt Liepājas speciālā internāta pamatskola visus atkal priecēja ar šova deju, parādot latviešu zvejnieku dzīvi pie jūras. Pirmo reizi Kuldīgā savas prasmes bija ieradušies parādīt Ogres dienas centra saimi dalībnieki un Ikšķeles brīvprātīgie jaunieši. Viņi gan bija ārpus konkursa, jo bija iestudējuši fragmentu Kuprītes no Notre Dame's pēc franču rakstnieka Viktora Hugo darba Parīzes divmātes katedrāla motīviem. Uzvedumu dalībnieki apvienojušies pozitīvo cilvēku teātrī
ārpus robežām. Viņiem noteikti pieder mana ļoti liela daļa manas sirds, ko es no viņiem varu mācīties, to pozitīvismu, to ārkārtīgi lielo mīlestību pret visiem. Esot kopā ar viņiem, man jau jādomā, vai es esmu skaista, gudra, bagāta, mēs visi esam vienādi. Mēs visi esam uz vienas nots un mēs jūtamies ļoti labi. Mīdomāsais draudziņ, balti grību lielajā pasaulē! Galvenās lomas Kvazimodo atveidotājs Viktors Petrovs atzina, ka visu dzīvi sapņojas būt par aktieri. Tā ir gan izklaide, gan iespēja atslēgties no ikdienas problēmām. Ļoti labi, ka ir tas festivāls. Tas parādā to, ka cilvēks ar kustību traucību arī cilvēks, ka mēs nesēžām mājās, mēs kaut ko darām, kaut ko darbojamies, kaut ko atmeklējam, kaut kur aizbraucām. Integratīvās mākslas festivāla nāca līdzās sākums ir 1997. Gadā, kad fonda vadītāja Sārma Freiberga Svētā Valentīna dienā sarīkoja pirmo labdarības akciju nāca līdzās. Nu, labdarības akcija ir izaugusi jau līdz starptautiskam festivālam. Tā varēšana katram tie, kas piedalās, kā mēs sakam, jau daudzas gadus, nu, nesalīdzinām, kāda viņa bija pirmajā reizē un kāda viņa ir tagad. Skaisti, ka viņa tā izjūto skatuves vilinājumu, ja, un caur to viņa iegūst daudz citas lietas savai dzīvē. Katrā reģionālajā koncertā tika atlasīti labākie dalībnieki, kuru uzstāsies lielkoncertā Rīgā. Festivāla laureāti atkarībā no koncerta veidotāja mākslinieciskajām nepieciešamībām tiks aicināti arī uzstāties Ziemassvētku labdarības akcijas nāca līdzās Ziemassvētkos koncertā, kuru retranslēs arī Latvijas televīzijas.